ierobežšķirtne iet uzvedība cilvēku Covid ierobežojumu gadu laikā. Katrā tajā partijā varbūt zinu dažus cilvēkus, kas parādīja vīrišķību un to ierobežojumu laikā skaļi runāja, tad pilnīgi bija vārdu brīvība apstādināta, kā ārkārtas stāvokļa viens no paņēmieniem. Tie cilvēki, kas izgāja publiski runāja, vai centās runāt, nobloķēja, bet tomēr tā ir tā robežšķirtne. Un tagad vēlēšanās. Vienīgais uzdevums, uz ko var koncentrēties, tas ir šo robežšķirtni. Jo cik tur materiālā ziņā, kuram alga lielāka, ko viņš ir dabūjis, vai kaut ko varbūt nesapratis, neizdarījis, tas ir pakārtots jautājums. Tā robežšķirtniet, vai izdosies ieviest šādu pastāvīgu ārkārtas stāvokli, kur detaļas ir tur dažādas, kā kurā valstī vai kā, bet tas iet, ja gadiem ilgi viņi uztur šādu ārkārtas stāvokli ar visiem tiem ierobežojumiem un piespiedu dažādām normām. Un visās tajās visnacionālās organizācijās tas ir aprakstīts kā jaunā pasaules kārtība un tā tālāk. Tad šeit ir tā šķirtne. Tas pārējais ir mazāk grēks, vai kāds tur cilvēks kaut ko nav sapratis, vai viņš vairāk tur kaut ko uzlicis sev algu, vai kaut ko noprivatizējis. Tas vēl nav asins kāri. Tāds man ir izējas punkts. Kāpēc es vispār interesējos šobrīd par politiku, par to, kas notiek. Tālāk, ko man darīt? Kā es gribētu, lai viss notiek tagad, pēc mana prāta? Ir savādāk vēlēšana sistēma, ka mēs balsojam tikai katrā iecirknī vai vispār par tiem cilvēkiem ieiet Saeimā vai Rīgas domē vai Eiropas deputātu pārstāvjos, kas pārstāv mūsu ģimenes, mūsu tautas, Latvijas pilsoņu intereses. Mums ir tur jāsavāc tagad 100 cilvēku uz nākušām vēlēšanām. Es varu nosaukt 100 cilvēkus, bet tikai, ja es ņemu no katras partijas pāris cilvēkus. Tos, ko es tiešām redzēju, kas izrādīja vīrišķību un viedumu, kas saprata, kas slēpjas aiz šiem ierobežojumu un aiz ārkārtas stāvokļu. Ka tas ir uzurpācija varas, ka tas ir pārspīlēti ierobežojumi un tā ar beigās izrādījās. Ja visi tie paši tie organizatori beigās atzina, ka jā, tas ir bijis mākslīgi radīts vīrus un visi tie ierobežojumi nav bijuši dēļ veselības, bet dēļ pavisam citiem kontrols cilvēku mērķiem un tā tālāk, ko viņi tur grib ieviest. To var visu izlasīt presē un izlasīt pētījumos Amerikā. Tas viss tagad ir atmaskots. Un tā tad pie kādas loģikas es izēju. Vienkārši dzelžēna loģika, kā lai es rīkojos maksimāli labi, lai izdzīvot man ģimene un man tā teikt lielā ģimene dzimta visa Latvijas pilsoņu tauta. Te es parādu to domu gājienu, bet es varētu tā, ka es izēju cauri visiem sarakstiem, kas ir tagad deputātu kandidāti un atzīmēt tos, ko zinu. Es tā arī izdarīju. Uz tām katras lapiņas uzrakstīju dažas. Un tad man kopā sanāk 100 cilvēki. Bet, ja man liek par vienu partiju, es tur zinu tikai pāris cilvēkus, un pārējos es nezinu, kā viņi uzvedīsies, cik viņiem būs spēks izturēt to spiedienu, kā viņi rīkosies, ja viņi toreiz klusēja un strādāja tajos ārkārtas stāvokļa vardarbīgos dienestos un veids pret līdzcilvēkiem dažādas noziedzīgas uzbrukums un īpašuma ekspropriācijas un piespiedu medicīnas eksperimentu veikšanas. Šādi cilvēki ir pierādījuši visi, ka viņi nespēja domāt loģiski, viņi nespēja
turēties pretī kaut kādu noziedzīgu cilvēku varas uzurpācijai vai visādām okupācijas, kolonizācijas varas normām un ir morāli nestabili. Viņi padodās šantāžai, padodās kārdinājumam, padodās dažādiem apmānam, un to atzina viss arī ārzemju, tagad Amerikas prezidenta kancelējs, Amerikas senāts, Amerikas kongress, viss tautas nobalsoja mandāts. Tauta deva mandātu izmeklēt visus šos notikumus, un patreiz Amerikas valsts prezidents savas tautas uzdevumā par to runā, ka tā ir pilnīga afēra, izstājās no šīs medicīnas organizācijas un tā tālāk, un arī tas, ka tiek vēl joprojām lielākā daļa Latvijas tie politiķi, kur ir sastājušies tajās partijās, viņi veido tādu kā koalīciju, kā apstiprināt atkal šo Pasaules veselības organizācijas pandēmisko vienošanos, kurā ir skaidri un gaiši parādīts, ka viens pats cilvēks, tā kā tas bija ārkārtas stāvokļa no 2020. līdz 2022. laikā, viens pats cilvēks varēja diktēt visiem pārējiem prezidentiem, un pēc tam pārējie prezidenti saviem ministru kabinetu locekļiem, un tie visām ministrijām, pēc tam visām spēku struktūrām, un ieviest tādu pirmoreiz pasaulē viena cilvēka varas piramīdu, diktatūru. Un, kad tas cilvēks pats neko nesaprot un neko nesajēdz, viņš nav mediķis, viņš ir kaut kāds politisks darbinieks, un šī organizācija tiek apmaksāta no farmu biznesmeņiem, kas ir baņķieru klana, FRS, naudas drukātāju, ģimenes locekļi un pārstāvi. Un visi šie tā teikt, headlineri, kas tur ir Bills Gates, Soros, Rockefellers, Rothschilds un kādi dažādi cilvēki, tie visi ir precīzi nodefinējuši, uz kādu varas sistēmu, uz kādu pārvaldu, uz kādu dzīves stilu tautai viņi taisās iet. Un tieši te iet tā robeža šķirtne. Tie cilvēki, kas ir šo pārstāvu, viņi ir kaut kādā veidā vai nu ieinteresēti materiāli, ka viņi ir bijuši tajos Soros fondos un visur, vai viņi ieinteresēti varas koncentrācijā un savai ģimenei sev iegūt Latvijā, noturēt tādu pārmantojumu varu, kad cilvēkam būtībā vienalga, cik viņam naudas vai kas un kā, bet viņam ir varas nesēja privilēģijas un bezmaksas visādas dzīvokļi, mašīnas un viss pārējais, kas cilvēkam vajadzīgs. Tie cilvēki tātad, kas ir gatavi ieviest savas sautīga labuma dēļ, lai noturētos pie dzīves privilēģiem. Tie ir pierādījuši, ka viņi nav morāli stabili, viņi nav tālredzīgi cilvēki gudri, ka viņus varēja apmānīt. Vai viņus var arī uzpirkt vai nošantažēt. Viņam ir kaut kādi skapī skeleti, ar kuriem viņi var šantažēt. Šī tāda finansistu mafija, kas mēģina koncentrēt savās rokās visu pasaules varu. Tas ir pirmo reizi, ir bijušas impērijas, paskatieties vēstures kartēs, tur Romas impērija vai viss, viņi tāpat aptver, tikai tur Rietuma Eiropa, Āfrikas daļa vai Angļu impērija, tur iekaroja kādas Indiju, Ķīnu, bet tā, ka pilnīgi 196 valstis būtu viena cilvēka pārvaldībā, neizdevās ne Hitleram, ne Staļinam, ne Napoleonam, nekam. Šobrīd tiem naudas triljonāriem, kam ir daudz vairāk līdzekļu, pat personīgi viņu ģimenes kontā nekā valstīm. Un valstis viss ir viņiem parādā. Šie cilvēki neapšaubām ir sakoncentrējuši nenormāli lielu varu. Un viņi apmaksā šo Pasaules veselības organizāciju, kura izrādījusi pretenziju, ka viņi gatavi tagad uzņemties pirmoreiz cilvēces vēsturē šādu pasaules varu. Un katrā valstī ir tie viņu pārstāvi, tā sauktie globālisti, kurus rindās ir katrā valstī redzami politiķi, redzami kaut kādi žurnālisti, redzami sabiedriskās domas pārstāvi.
Un tāpēc tagad atgriezīšos beigās sarunai pie tām vēlēšanām, ka ja tur būtu tie 100 cilvēki, mēs savākt tādu sarakstu, tad es pilnībā atbalstītu un es izskatītos vēlēšanu listes un katrā es atzīmēju, es skatos, jā, tur partija, kā viņi tur saucās, pirmā vietā, Rīga vai Latvija, es arī skatos Šleseris, viņš pats gāja tur pie pieminieku, demonstrēja, saņēma sodus, runāja prātīgas runas pret ārkārtas stāvokli, pret ārzemju banku šeit, virskundzību, pret kaut kādām lielām korporācijām, kas šeit kolonizējuši 35 gadu. Labi, es par viņu lieku iekšā to plusiņu, lai viņš ir. Es skatos tur tālāk. Māris Ruks, pavisam šīs cilvēks, viņš tur rakstīja pilnīgi grāmatas, kā kaut kādā veidā viņam izdevās izlausties Covid laikā, un viņa runas varēja ļoti labi dzirdēt, viņa atmaskojoši, ka tas ir tāda apēra un mākslīgi radīts vīrus, ar kuru palīdzību var kontrolēt cilvēkus, ka ir gan pretinde, gan piespiedu visas tās normas, ir vienkārši tā jaunās pasaules kārtības, kā pilotprojekts parādīt, kāda ir izorganizēta tagad cilvēku tiesība, cik liela norma būs un kā viņi taisās cilvēkiem likt dzīvot. Un, jā, to es cīnījos. Tad tur, kas tur Linda Liepiņa runāja, skaidru vīra runu atklāt un kas tur vēl viņa partijā tagad ir palicis, kas ir pārgājuši pie jaunlatviešiem. Es tur daudz vairāk neredzēju, bet ko es redzēju, nu labi, es tur neatceros vispār, kurā partijā konkrēti, kurus cilvēkus, pa kuriem es garantēju, bet pārējie, kas tur bija, tur liela daļa bija tieši no Covid laika varas pārstāvjiem, kas tur Būrovs, Klemenķevs, visādi tādi cilvēki, kas arī iegājuši tajā partijā. Un tas ir nepieņemami, ka šie cilvēki atkal turpina valdīt vienalga, kuras partijas sastāvā, bet, vienalga. Ja tur partijas līderis ir cilvēks ar stingru morālu stāju un skaidru to, iespējams viņš uz savas partijas biedriem atstās kaut kādu spiedienu un viņš varētu to partiju, tā teikt, savaldīt. Bet daba pierāda, ka tā nenotiek. Gobsems, piemēram, vai tur bija ļoti morāli spēcīgs cilvēks, visu to Covid laika runāja no deputāta, izmantoja savu mandātu, lai atmaskotu visas tās nebūšanas, bet viņam neizdevās savu partiju noturēt. Visa tā partija viņu izbalsoja ārā, saņēma naudu un pilnīgi pārgāja pretējā pusē ienaidnieku. Un tāpēc tā partija sistēma pierāda, ka viņi savus varoņus aprīja un izspļauj ārā, un tur tie totalitāristi iekšā partijas rindās. Viņi tāpat pārņem to partiju kā instrumentu. Tas pierāda, ka nevar tas partijas vadītājs savaldīt. Un arī par to Tedros runājot, ka vienu cilvēku ļoti viegli uzpirkt kaut kādiem maksimāli spiedienu, piedāvāt viņam miljonus vai miljardus vai triljonu piedāvāt, neierobežot naudas daudzumu. Tie naudas drukātāji var jebkādu daudzumu naudas uzdrukāt. Tā kā es arī varētu uzzīmēt to banknotu, kādu vienam vajag, lai uzpirkt. Viens saka, man pietiks 100 000 mašīnu jaunu nopirkt vai dzīvokļu. Otrs saka, nē, es gribu būt miljonārs. Labi, es te uzdrukāšu miljonu iedošu. Saka, nē, es gribu būt miljardieris, Forbes sarakstā. Lūdzu, mēs tev iedosim miljardieris. Ja tikai tu kā valsts vīrs paraksti, atļauj mums baņķieriem pārvaldīt visus cilvēkus pēc mūsu jaunām normām izveidotām. Nevis cilvēki paši grib šīs ārkārtas stāvokļa ierobežojumus. Nē, tie ir izdevīgi ne jau cilvēkiem sēdēt mājasēdē bez kustību brīvības ar piespiedu kaut kādām injekcijām un tā tālāk, bet ārpēšana un dzimumu maiņa, tās viss ir kaut kādas pilnīgi maniakāls, nepareizes un vienkārši, lai ņirgātos par cilvēkiem normas. Un neviens skaidrā prātā deputāts, ne Nacionāla partija, ne kaut kāda cita to zaļā partija, neko no tā neparakstīja. Bet katrs no šiem cilvēkiem ir ar viltu, ar
šantāžu, ar draudiem kaut kādā veidā piespiests. Un tādi cilvēki nevar būt pārvaldē. Tur jābūt varoņiem, kuriem varbūt nav bērni, kuriem nav nekas tāds ģimenes, ar ko var šantažēt, kuriem nav kaut kādi lieli īpašumi, jo tie lielie īpašumi viss prasa apsaimniekot, un ja cilvēks grib, lai viņam būtu dārga mašīna, smalki dzīvokļi, smalki īpašumi, var viņu aizverot tiem baņķieriem kontu vai parādot, paceļot procentu maksu kredītam, piemēram, tiem, kam ir kredīts. Viņi momentā uzreiz var piespiest personīgi, ziniet, jums tur beidzās kredīts un tā tālāk, vai tagad mēs palielinām refinansējumu lielāku maksu. Un viss tas cilvēks, vai nu viņam jāzaudē viss savs status, pierastais dzīvesveids, dzīvoklis, iekoptais māja, vai arī jāparaksta šādi klāji okupācijas dažādi līgumi. Un tā viņu normas parāda ir tie paši fašistiskie, komunistiskie plāni, kas pilnīgi pazemo cilvēka cieņu, pilnīgi viņu iznīcina katru individu. Un tie ir klāji maniakāli, sadistiski tādi ieviesi. Kamēr tas bija līdz 2020. gadam, vienkārši, ka tev neļāva kļūt tur pa miljonāru vai kaut kādus apsaimniekot savu tēvu zemi un tā tālāk, to vēl var paciest. Bet tad, kad ir šīs normas, pie kam es uzreiz meklēju, labprāt emigrēt, labi, Latvija kļuvusi totalitāra un fašistiska un ievieš šādas normas piespiedu kārtā, nelaiž man vairs veikalā, tramvajā, darba vietā visu atņem. Labi, es esmu gatavs dzīvot tā kā bombas uz ielas visu, bet viņi jau ķers cilvēkus uz ielām, ar varu vakcinēt, ar varu tur kaut kādus veikt eksperimentus. Un beigās Uga Dumpis iznāk un pasaka, oi, slimo tikai vakcinētie, un tur pauči iznāk. Un tas ir tāda izvarošana cilvēku un mocīšana, ka tie, kas pārdzīvoja Covid, nu labi, varbūt citi kaut kādi tie ierēģi, viņiem visiem bija attālināta algas, viņi pārdzīvoja kaut kur laukos, dāčās, jūrmās sēžot un skatoties attālināt datorekrānu. Tie ir tikai gaida, ka atkal būtu šie Covid ierobežojumi. Bet tie cilvēki, kas palika uz ielas, kurus vajāja kaut kāda farma policija, tie zina, ka tās bija īsts genocīds, īsti tāds. Un beigās nekaunīgi atzīst visi šie paši tā organizatori, ka, mēs kļūdījāmies. Tas nebija vajadzīgs, viss tās normas, tas bija tikai kļūda, pārpratums un tā tālāk. Un tas ir, tik neiet, ka tu redzi no sākuma līdz galam to notikumu, kā manipulē un kā cilvēkus izrīkojas viņiem kā nedzīvu lopu gaļu. Tā ir tā šķirtne. Un tāpēc es vēl beigās gribēju par to pateikt, ka par to, kāda ir tā mana doma, ka ja cilvēki tie, kas katrā partijā es redzu, viņu atceros balsi un viņu skaidro saprātu, ka tādu dzīvi nevajag ieviest latviešu tautai un arī kaimiņu tautām visai pasaulē. Un šie cilvēki, kas to visu organizē, ir noziedznieki. Kā Amerika mēģina panākt, viņiem ir jāsēž uz apsūdzēto sodu, tā kā kara noziedzniekiem bija jāsēž Nirnbergas prāvā. Bet Baidens, ASV iepriekšējais prezidents, kas to saorganizēja, kuram tā dements, kurš pats neko nesaprotēs. Viņi stāvēja tikai atkal šī baņķieru tāda izveidotā totalitārismu ieviešanas struktūra. Viņš deva tādu kā indulģents, kā neļaut tiesāt. Bill Gates, ne tur Soros, nekādas Tedros, kaut kādas pauči. Un pats Bills Gates, lai pasargātos no kaut kādām sankcijām, kuru parat viņi ir krimināla vajāšana arī dažādās valstīs, un par konfliktu interešu, ka PVO apmaksā nevis valsts, jo Amerika izstājās no šīs Pasaules veselības organizācijas, viņa apmaksā dažādi miljardieri, kam pieder arī pārmražošana. Paši arī apmaksā šo organizāciju. Tur ir klāja noziedzīga skēma. Bet Bills Gates dabūja diplomātisko neaizskarību Āfrikas valstī, ka viņu nevar ne tiesāt, ne taisīt auditu, ne veikt kriminālu vajāšanu. Un tā ir tā milzīgi, ļoti viegli atšifrējami. Ja kurš prokurors, ja kurš žurnālistiskās izmeklēšanas, viņš var šo skēmu pierādīt. Bet Latvijā arī likumi pieņem tādi, ka
ja tiešā veidā Soros nedēva Uga Dumpim vai Pauļu tam kukuli, tad nevienam nav nekāda atbildība. Un, protams, ka viņi dod tos dod kaut kādus grantus caur lielām palielinātām algām, caur kaut kādiem Soros fondu grantiem, ka ja tu esi tur cīnītājs par viņu varas un viņu dzīvesveidu ieviešanu, tad tev iedos kaut kādu lielu prēmiju vai grantu fondi. Un tādā veidā nevar nekāda prokuratūra arī Latvijā visu to stipendijātus kaut kā pierādīt. Tā kā tur Vita Tērauda un vēl neskas cits bija gan Soros fondu vadītāji, gan vienlaicīgi privatizācijas ministri, kas veica 94. 5. gadā un kad pēc tam ietekmē visu šo procesu atkal it kā privatizēsim, bet faktiskais privatizācijas aiz katra tā privatizātora, kurš Latvijā vienkārši bija starta pozīcija tāda pat kā mums visiem. Bet mums nebija nekāda padomu laikā iekrājuma. Tiem, kuri bija jau sagatavoti šai jaunai privatizācijas tādam vilnim un visu Latvijas suverenitātes garantējošos īpašums un visu pārņemt. Tiem cilvēkiem Latvijā bija jau neierobežots naudas daudzums aiz viņiem, vai tas fonds, vai kaut kāds kapacitāta naudu, lai viņi pārņemtu visus šos īpašumus sākumā kā privatizētājiem. Pēc tam, pēc dažiem gadiem, atdot to visu saviem īstiem saimniekiem, šiem FRS akcionāriem, baņķieriem, caur viņu investīcijas fondiem un dažādiem finansu instrumentiem. Bet visi ties gala rezultātā satek vienā kabatā. Tie, kas drukā naudu neierobežot daudzumā dod, arī bankas Latvijā tās 100 aiz viņām stāvēja. Šitie paši cilvēki, kas tā teica parotaļājieties, izbaudījāt te baņķieru status, tagad mēs visu to ņemam apakaļ to savu naudu un visas bankas likvidējam un visu to paņemam globālo centra baņķieru rokās. Un tā skēma ir ļoti primitīva. Tur jebkurš cilvēks, kurš tā kā iedziļinātos pastudēt to naudas ceļu, naudas viss tās tā kā žurnālistiem vai prokuroriem jāizpēt visa tā ķēde korupcijas no vienu galu līdz otram. Tas ir ļoti viegli izdarījums, tikai atkal ar likuma grozījumiem, ārkārtas stāvoklī, tur ministru, prezidents un saimas neapzinīgā tauta, kas tur iegājas, bez nekādas izglītības, bez domāšanas spējām cilvēki, kas tikai raujās uz deputātu statusu, lai vienīgā vieta Latvijā, jo privāta biznesa arī ar nodokļu manipulācijām viss ir tā nolikts uz ceļiem, lai tur būtu neizdevīgi darboties. Un katrs cilvēks, kas grib kaut kādu tādu cilvēcisku eirodu līmeņu dzīvesveidu, viņam ir jāpiekāpjas, ka ir jāstrādā šīs globālās struktūras nostiprināšanā, jaunā dzīves. Un tas priekš manis ir tā kā 2x2. Es to schēmu pilnīgi redzu. Es kaut kā nevaru vienā sarunā runāt, 10 stundas vai atbildēt jautājumiem, to pilnībā pierādīt. Bet, ja kāds grib arī manos tajos tekstos no 2020. Līdz tagad kopā var salikt to puzli. Un jebkura cita tā blogera vai kaut kāda, kas ir kādā no tām opozīcijas vai jaunajām partijām, tie cilvēki, kas skaļi runāja un saņēma visādas ierobežojumus un sodus par to, ka neklusēja. Jau atkal tagad tā rečeka ir pilnīgi aktivizējusies. Vienu brīdi viņi bija pārtraukuši darbību, un es arī, piemēram, pāris mēnešus varēju kaut kā kopš Trumpa darba sākšanu, es varēju brīvi izteikties. Tagad atkal kaut kāds Ronalds Siliņš un visi tie tur 11, cik ir tie, viņi ir kaut kur citur dabūjuši finansējumu, vai viņiem pat taisno tagad bez USAID un bez šīm provokātoru, spiegu diversantu tādām šūniņām, kas šeit darbojās Latvijā un sabiedrisko domu arī pilnīgi sakropļo vienus cilvēkus viņu atmaskojošās runas dzēšot, un otru atkal, kas ir tie globālisti ielikteņu varas, tos atkal propagandēt pa visiem kanāliem un tā. Man tagad pilnībā atkal bloķē, ka vispār tur
ja kāds grib pārpublicēt vai kaut ko lasīt, tad tas tiek izdzēsts, ka nepatiesas viedoklis neatbilst Wikipēdijas un tām viņu nostādnēm, Soros, visu to darbinieku un jaunās pasaules kārtības ieviešanas apoloģēta Klausa Švāba, necitē, bet es citēju, teiksim, visu to Kennedy, Robertu un dažādas cilvēku tiesību normas, tas viss tagad ir tā kā jau pretvalstisks. Un tāpēc, ko es varu pateikt, pakal, mums ir pēc gada šī Rīgas domas vēlēšanas nebija vēl tik svarīgas, tur vairāk ir saimniecisku darbība, bet pēc gada mums ir jāizvēl likumdevējs Saeimas, kurš arī ieliks prezidentu. Bet šeit ir jābūt izšķirošai šķirtnei. Jau ir 25. gads, un viņu slavenais 2030. uz kuru viņi virza visu savu to darbību, ka jābūt pilnam jau notikušam tam lielam resetam, pilnam varas transferam no nacionālām valstīm uz šo vienu virsnacionālo valdību ieviest. Un tāpēc tās vēlēšanas iznāk mums pēdējais, no 2026. līdz 30. Tam Saimas sastāvam būs tas viss jāizdara. Un tāpēc uz to ir ļoti jākoncentrējas. Ko es gribētu, ja mēs tagad vēl pa to gadu kaut kādā veidā izdarīt spiedienu, mēģinātu kaut kādu organizēt referendumu vai vismaz kaut kā, lai katrs cilvēks saprot, kur iet tā šķirtne. Un šķirtne neiet starp partijām. Nu, tāda ir tā vēlēšana sistēma uzspiesta. Un es tad skatījos, punktiņus, cik kurā partijā ir tie cilvēki vīrišķīgie, gudrie, viedie un, īstenībā normālie cilvēki. Un tad es redzu, jā, tur labi, Latvija pirmā vietā, es tur redzu kaut kādas tur 3, 4 vai cik tur bija. Tai sarakstā Rīgas domas, tur bija tikai īstenībā Rukas ar Šleseru, es neatceros, ka es tur kaut ko vēl redzētu. Varbūt ne, tur tomēr bija vēl daži, es neatceros. Bet jo viņi tur pārgāja, tas viedais Manelis, kas tur Petrovs, vai es nezinu, Pļaviņš, vai šitā Jūlijas Tepaņenko sākumā bija ar Šleseru vienā partijā, bet pēc tam izveidoja savu jaunlatviešanu, suverēnā vara. Tur es izskatīju to sarakstu, jā, es tur redzu vairāk, tur ir Brēmanis ar Klebahu, Dārznieku, tiem 3 muskatieri, kas visu laiku ļoti bija stabili un nebaidījās visādas sodus saņemt visu. Man arī aicināja, es ar tur, teiksim, pilnībā man viss tas saskanēja, cīņa pret Covid, bet tālāk tiem, kas ir tās normas un kā taktiskā partija cīņa sākās, ka ir jāpienojas, ir dažādos citos jautājumos, tur kara, ekonomiskos jautājumos vai krievu valodas jautājumos kaut kā taktiski arī ir jārēģē, ja tu esi partijā. Tajos jautājumos man ir ar katru no tām partijām ir citādāka viedokļa. Un tikai dēļ tā Covid fašismu ieviešanas, teiksim, parakstīt pilnīgi visus pārējās normas, kur partija iet uz kompromisiem. Tas ir katram deputātam uzreiz ļoti liels morāls pārbaudījums. Un arī, teiksim, labi, man ir bērni izauguši, aizbrauc prom, sieva pametus, man diezgan grūti šantažēt, ja man nāk ar spiedienu virsū, es labi atdodu mašīnu, atdodu to, kā bombs, es eju viens neatkarīgs vīrietis, dzīvoju kaut uz ielas, bet nepadodos. Bet tiem, kam ir bērni, kam ir ģimenes, vecāki, viss ir, un viss tas ir Covid laikā iznīcināts, noņemts, bizness, viss, man nav tādas vairāk, uz ko man varētu uzspiest. Labi, ja man atņem arī tur kaut kādu istabiņu, kur ir glēsnes, es varu arī negleznot, tā kā padomu laikā noiet pagrīdē no KGB bēgot. Bet tie cilvēki, kam ir bērni vecāki, man tas viss ir iznīcināts. Vecāks nozūmē ar visām šitām te kaut kur tēvu vienkārši tur kaut kā aizved uz slimnīcu un sanitāri iemet liptu šaktā, ka lipts nav atnācis un atvainojās. Vai māte uzliek tiesas un 8-gadīgi tur ielikt cietumā un atņemt vēl dzīvokli vai kaut kādu īpašumu, kurus vajag pārņemt visai šitai te tādai valkatīgai jaunās varas pārstāvi tādai bandai. Un tas
tāpēc es varu šādi runāt. Arī nekāds kapitāla fonds, ne tie valdības man reiz 3-5 gados nav iedējuši finansējumu, ja vienreiz būtu atbalstīts visas izstādes, ko es daru katru gadu, vismaz tur 10-15. Katru mēnesi dara godīgi savu mākslinieku un kuratoru mākslas festivālu izstāžu darbu. Nevienam man nav iedots finansējums. Ja man būtu iedots, es arī kā citu kultūras darbinieku klusētu, ka jā, man ir projekts apstiprināts. Viņi, lai man fiziski iznīcinātu visus tādus ienākumu avotus nogriezuši. Un tur saits izdzēsts, kuras var tirgot gleznas un caur ārzem saitiem, lai es aizsūtītu darbus un nomaksātu visus nodokļus, man iznāk mīnusos. Un tāpēc iet strādāt tādos kolonizācijas, okupācijas, fašistiskos orgānos, kuras arī varētu ar savu pieredzi un divām tur izglītībām kaut ko nopelnīt. Es arī nevaru, jo tur katram uzņēmumu vadītājam bija ar baru jāatlaiž visi, kas nevakcinēs vai nenēsā uzpurni un tā tālāk, neievēro kaut kādas tur tārpēšanas vai netulko grāmatiņas par dzimumu maiņu. Un tāpēc tas viss kopā, uz kurien iet un kā iet, ir ar tādu atklātu saprātu ļoti vienkārši saprotams. Bet ko darīt, jautājums visiem ir tiem sakarīgiem cilvēkiem. Un tāpēc katrs izvēlās kaut kādu citu taktiku. Visi tur tie Pļaviņi un Vasiljevski un visādas tur, kas bija vakcīna realitāte un tie, kas izrāvās un kuru to blogu cilvēku lasīja, man kaut kā viss bija arī tā nobloķēts, pat vai vienu Facebook lapu vispār likvidēja, izdzēs, un katra to publikāciju, es nezinu, man nav tāds cilvēku aptvērums, dažām ir, ka tur kaut kādu vienu, tagad atkal tur 300-400 cilvēku pārpublicējuši, un tie skatījumi uz manu to vidulējas blogu ir arī lieli, bet uzreiz Ronalds Kalniņš, kas pasaka, tā ir falša informācija, nobloķē, izdzēš to, un diskutēt ne ar kādu Ronaldu Kalviņu vai Ingu Spriņģi, Siliņš, Ronalds nekādu nav iespējams, viņiem ir iedot neierobežot varu, ka tas, ko viņi saka, tas ir tā kā viņiem ir tiesības izdzēst pārējos, kas runā patiesību vai arī vienkārši runā viedokli, kas nesaskan ar viņu. Un tāpēc, ko es varu darīt tajās vēlēšanās? Vienalga ir šķirtne starp tām tagadējām varas koalīcijas partijām, Rīgas domē mēs pārbaudījām, un šīm jaunām opozīcijas. Tur tomēr Šlesera partijā ir kaut kāda, viņš pats parādīs stingru morāli stāvi vismaz tajos dzīvības un nāves jautājumos. Kaut kādos jautājumos ekonomiskos var, protams, viņa programmai nepiekrist, bet galvenos jautājumos iet tā šķirtne, un Brēmaņa partijā visi tie dzels šitie te 3 muskatieri cīnījās pret tiem, cik varēja, kā Vella kalpi, ar tiem ārzem iekarotājiem, kas nevis ar tieši armiju ienāk, tā kā Ukrainā, kur cilvēki vēl tur bija lecīgāki, un viņš tad vienkārši fiziski šauj nost, iznīcina un visu dara ar kaut kādu arī to globālās varas tādu rokas puisi, kuram ir liela armija un kurš var jebkuru tautu tāpat kā Hitleram tie baņķieri apmaksāja visus viņu plānus, lai kaut kādā veidā izveidot atkal tādu vienot cilvēku zem vienas varas piramīdas, aiz kuras vienmēr stāv tās baņķieru intereses. Un tāpēc, ko es visu to sarunu šodien vedu, ka nav optimāli risinājumi, ja partijas sistēma paliek tāda, jo tai pašai Latvija pirmā vietā, lai viņi kaut kā saprotu, tiktu pie varas, viņam bija jāpaņem savā sarakstā daudzi no šiem pilnīgi morāli izgāzušamies cilvēkiem. Tur atkal tejo suverēna vara un tajā, es nezinu, ja tā Jūlija Stepaņenko un kas tur Oksana Sadigova un ir paņēmuši kaut kāds cilvēks, viņi tomēr veic kaut kādu atlasi. Tur ir Dainis Vītols viņa sarakstā, kas tur viedais Manels blogers, kas
cīnījās kā tur tāds kailu krūti kā zvērs un visādi tie cilvēki, kas tur Pļaviņš un citi viedi un tādi drosmīgi, tie ir tajos sarakstos. Un es tur skatos, jā, tur kāds Jerebējevs, kaut kādi citi, kuriem varbūt man kādos jautājumos, ka es nepiekrītu, man ir arī sarežģīti. Nevis tikai tāpēc, ka es vairāk pārstāvu latviešu valodu, tautu, un it kā man nacionālā jautājumā, tas Rosļikovs, piemēram, viņš arī gāja demonstrācijās, bet viņš skaidru un gaiši cīnās par valsts valodu kā krievu valodu. Bet, ja šeit būs krievu valoda kā valsts valoda, tad ir cilvēki, kas uzskata, ka kaimiņu Krievijas federācija ir labāk pārvalde. Un tāpēc, ja šeit padomu laikā tika iepludināti puse vai trešdaļa vai divas piekdaļas vai kāda ir tā attiecība krievalodīgie cilvēki, tad tā kolonizācija tiem komunistiem izdevās. Un ja būtu 3 piekdaļas vai 3/4 krievalodīgie, tad viņi būtu pievienojuši PSRS-am un tagad Krievijas federācija. Ja Krievijas federācija būtu parādījis drosmi, tā kā Baltkrievijas Lukašenko vai vēl tur Zviedrija un vēl kādas valstis Āfrikas, cīnīties pret šī globālās tādas varas konsolidācijas tiem plāniem un visu to. Jā, es arī emigrētu 100 punktus Krieviju momentā iesniegt papīrus un aizbrauktu. Bet Krievijā šie ierobežojumi bija vēl daudz necilvēcīgāk. Tur vispār tādas opozicionārs, kas runāja patiesībai, blogers fiziski likvidēja, ieliek cietumā, izsūta uz ārzemēm, viss, kas man bija Maskavā, kuratori, draugi, domātāji, cilvēku tiesību aizstāvi. Viņi sākumā brauca pie manis uz to Happy Art Museum klubu un šeit, bet Latvijas valdība atkal parādīja tādu pilnīgi izgāzās savā morālā stājā, jo visus šos no Krievijas pārbēgušos bagātos un arī gara ziņā bagātos viedos cilvēkus, viņi arī tāpatās nepieņēma, izsūtīja, un no šejienes viņiem vienkārši gāja šķirtni, vienalga slikts ir Krievs, vai viņš ir gaiši domājošs cilvēks, vai lojāls Latvijai. Tas nav nozīmes. Galvenais, vai viņš ir lojāls Klaus Švābu un visu šo baņķieru apvērsumu idejai. Un tā kā tie cilvēki no Latvijas tika izsūtīti. Bet pievienoties šobrīd Krievijai, kas ir viens no bīdītājiem visiem šiem, visi tie VEF fórumā, World Economic fórumā, kurā viss šīs jaunās pasaules kārtības idejas un globālās varas konsolidācijas tika apmācīts tiem prezidentiem. Tur Krievijas federācijas VVP vadītājs vienmēr bija kā paraugs, ka viņš visātrāk ievieš. Viss šīs digitālās tādas kontrolas, pārņemot visu katra individu finanses, visa šī sistēma arī Krievijā ir tagad daudz straujāk. Tur bija Uļin, Greps, tie, kas vada Krievijas centra banku, kuru nepakļaujās Krievijas parlamentam vadībai, bet ir pilnīgi suverēns orgāns, kas pakļaujās tikai pasaules centra banku valstu kopējai šajā FRS centra bankai un starptautisko norēķinu, tā teikt, BIS, viņš saucās, caur kuru ir plānots tad katram cilvēkam viens konts, vairs ne kaut kādā nacionālā bankā, jo mums arī vairs nav nekādas nacionālās bankas, nav nevienas nacionālās komercbankas, tas viss ir centralizēti, katra cilvēka jau latviešu konts, individu vai Latvijas krieva ir šajā vienā centralizētā. Līdz 30 gadam ir plānots pilnībā to arī pasludināt, ka tā arī ir, ka mums katram viens konts. Tā kā Ķīnas Tautas Republikā vai Krievijā tagad, ja tu kaut ko runā pret šo sistēmu, tā kā tie cilvēki, kas tur mēs esam, kas iebilst, tad tev momentā apslēdz šo kontu, skaidrās naudas vairs nav, un tu esi bez iztikas minimuma. Tu vairs nevar neapmaksāt savu naktsmājas, ne kaut kur izbraukt no Latvijas vai ceļot, jo arī par to izbraukšanu. Es, piemēram, braucu pie dēla, viņš tur censonis mācās mākslīgo intelektu, tur, kur Oppenheimers, Einsteins
Planka institūtā Minhenē. Un es brīnījos, es kāpu iekšā lidostā vai Vācijā, eju cauri, kur viss pārbauda. Man tur kaut kādi tie dienesti, kas sēž vispār pagrūž garām visām tām vietām, kur tur kaut kādas somas pārbauda vai dokumentus. Es saku, bet kā tad tā? Es kaut kā vispār iekāpu, izkāpu. Viņi saka, tu esi cilvēks pēc 50 sirms kungs, mēs jau iepriekš viss, kas lido, noskanējam, un ja tev ir bērni, ja tev ir privātais bizness, baltais cilvēks, tu esi visdrošākais. Mēs tev, nav ko tev pārbaudīt, tev ir ko zaudēt, un mēs tev nepārbaudām. Citiem tur kaut ko skatās ar šitiem te radariem, kaut ko tur pēta, kas viņam ir vēdrā un tā tālāk, liek mantas krāmēt. Es parasti braukāju pa pasauli uz tām izstādēm vai kaut kādu konferencēm vai pie bērniem radiem, vienkārši tā ar kaut kādu somu uz pleca un tā pieklājīgi apģērbies uzvalkā un tāpēc vispār nepārbauda. Bet tajā jaunā sistēmā, kā tika ieviests ārkārtas stāvoklis, man bija vienkārši ar kājām jāsteigā, kaut kur jāslapstās tā kā ebrejiem Otrā pasaules kara laikā vai meža brāļiem un tiem pagrīdniekiem komunistu laikā. Un es tā nodzīvoju, vienkārši kaut kā iemācījos pārtikt, ka var arī dienām, nedēļām vispār neēst vai nedzert vai kaut kā arī augstumā gulēt. Tas tā tik nopietni ir šī jaunie varas tīkojumi. Ja tu pakļaujies, jā, man kaut kādi radi draugi, kas tur bija spiesti kaut kādu pārdomu rezultātā pakļauties, viņam ja, viss ir, bet viņam ir tur katru mēnesi kaut kādi jāpakļaujās kaut kādām gēnu modifikācijām un daudz aizgāja bojā, vienkārši ķermenis neizturēja kaut kādiem jauniem kontrols mehānismiem, ko ievada cilvēkos. Un bija apkārtējos, ja tu esi kaut kādā amatā, tev ir jāatlaiž no darba visi tie cilvēki tev pakļautie, kas nepakļaujās un katru to izskaitļoja tādu brīvi domājošo cilvēku. Un tas ir arī morāli liels slodzi, un tāpēc es nekādos amatos, ko man caur LinkedIn ir ļoti labs reitings, tur kaut kādi citiem ir, te iedēju tikko 200,000 kaut kādi festivāli mākslas organizācijas sievietei, kas tur LinkedInā viņai ir tur 5 draugi pagaidām. Man ir 30,000 nozares speciālisti. Es agrāk bija iespējas tērēju laiku, apbraukāju visādas pasaules mākslas festivālus, kuratoru salidojumus, apmaiņos vizītkartēm. Man tur ir gandrīz visu muzeju, visu mākslas festivālu, mākslas gada tirgu, galeriju vadītāju un arī viņu rekomendācijas. Ka jā, es esmu nozares speciālists šai lietā un ja es viņus aicinu, viņi atbrauc uz Rīgas festivāliem, man aicina tur, un ir kaut kāds personīgs kontakts un kaut kāda reputācija. Bet šie cilvēki, kas nokļūst Saeimā un arī kultūras nozares vadībā, tie ir pašpasludināti cilvēki, kas raujās tikai pie tiem amatiem apgūt, bet tā arī paši tos pasākums neizdara. Un tāpēc tā korupcija un viss šāda pasaules pārņemšana, viņi ielavās visur, katrā darbvietā, katrā nozarē. Absolūti viss piesūcās ar šo neloģisku, slimīgu sistēmu. Un tā kā tiek izveidots, kā arī padomu laikā tāda stingra, stabila sistēma, un arī padomu laikā tur daudzās lietās varēja ceļot brīvi un tā tālāk. Un es ticu, ka arī šai jaunai pasaules kārtībā viņi ir kaut kādā veidā, arī izdomājuši, lai cilvēki nedumpojās, kā viņus savaldīt, kā to sistēmu noturēt. Un viņi meklēs šādus paņēmienus, kā ar naudu katru cilvēku var uz viņu uzspiest. Un ar naktsmājām, ēšanu, ģimenes locekļu. Un tāpēc katrs cilvēks to sajūt. Tā ir necilvēcīga sistēma, vai tur, kur daudzās tais valstīs tagad arī pensionāriem tiek piedāvāts labprātīga eitanāzija. Anglijā jau ir dažos tajos rajonos, jau ir tāds likums pieņemts, ka līdz kaut kādiem 65 vai 70 gadi ir pensija, un pēc tam vai no eitanāzija, ja bērniem jāuzņemās atbildību. Un viss tas īpašums tam cilvēkam, kurš
turpina dzīvot virs globālistu noliktām normām. Viss īpašums pāriet tad atkal viņu korporāciju un to banķieru īpašumu. Tas ir atkal vēl viens tāds nāvīgs sitiens. Vēl viņi ir jau ārpus dzemdes izveidojuši cilvēku, tā teikt, dzemdēšanas iespēju, ka var izaudzēt to augli, embriju un mākslīgi apsēklot olšūnu, un tas pierāda to, ka viņiem ir tikai laika jautājums, ka viņi var sev kaut kādus gēnu modificētus cilvēkus kaut kādos bērnu namos audzēt. Un viņiem ģimenes institūts un dzimtas un cilvēks, sievietes, vīriešu pāris vairāk nav vajadzīgs, lai saražotu cilvēku materiālu. Un tāpēc, ja seko gan tiem viņu zinātnes atklājumiem, gan viņu politiskiem jaunievedumiem, gan to varas koncentrāciju, mēs pilnīgi varam nešaubīties. Ja katram cilvēkam, es saprotu, viņam jāiet uz darbu, jāpelna sev ēst. Viņam nav laika to lasīt, pētīt. Tur nekas netiek slēpts. Rothschild, Rockefeller, tur Lancet žurnālā un visos tajos specdienestu saitos un tur Hopkins universitāte un tur gudrākās galvas visi šie jaunie pētījumi, kā viņi to jauno pasaules tādu infrastruktūru un varas piramīdu, kā viņi ir izplānojuši, tur nodalīt arī cilvēkus par rasēm, ka ir tā kā viņi nodalīja Covid laikā tos štammus, ka ir tur alfa, beta, gamma, delta un visi tie 4 štammi un arī tā baltā rase, un viņš tur saucās Anglijas, tur tas Dienvidāfrikas, tur, kur atkal ir Āfrikas rasēja un tad atkal dzeltenai un sarkanai, katram viņi ir iedalījuši arī to tā kā Covidā savus štammus un savi tad tie Pasaules veselības organizācijā šādi nodalījumi 4 zonās un katrai zonā ir savs pārvaldnieks. Un tāpēc tas karš šobrīd iet par to pārvaldnieku iet, tas VVV, Krievijas un tad tur atkal ir Amerikas zona un ir tā un tā un tā. Āfrikas, Indijas, tur Ķīnas, viņi cīnās, ka viņi ir atzinuši, ka kopējā vara ir šī banķieru ģimene, kas faktiski ir viena ģimene ar kaut kādiem tur liels klans, kurā ir jau 1000 ģimenes locekļu, vecās tās aristokrāta ģimenēs, kas visus savus brālēnus, māsītes un tos radiniekus ir visās valstīs ielikuši pa kaut kādiem fondu un finanšu un banku un valsts vadītājiem, kas kontrolē tāpat kā. Un tāpēc to ir ļoti viegli saprast. Un jebkurš žurnālists, ja būtu kaut kāda neatkarīga avīze Latvijā, pilnīgi, kas netiek finansēta no varas piramīdas, pildīt savu 4. varas funkciju, būtu Latvijā neatkarīga prokuratūra, kas arī tiktu nevis no ārzemju kredītiem apmaksāta. Un tādā veidā, ka ja mums tagad valsts budžets vairāk nav, kā bija vēl nacionālo to saukto oligarhu valdības laikā, līdz Kalvītim bija pašfinansējuši. Tad mēs, Latvijas tauta, savu valdību finansējam. Tagad viņi finansē šie banķieri ar kredītu palīdzību. Un viņi saka, mēs nākošu gadu, jums vajag 2 miljardus, lai uzturētu to valsts aparātu. Nu tad mēs dodam, bet pa tiem 2 miljoniem jāievieš tādu un tādu jaunie ārkārtas stāvokļi, jaunās konvencijas, jānodod, jāapstiprina PVO virsvaras pakts. Un faktiski tas ir tas pats, ko darīja tur Ulmaņa laikā, ka ienāk ar un pasaku, ir jāapstiprina, ka PSRS Staļins būs tagad jaunais vadītājs. Un bija arī tāpat kā tagad. Ļoti daudz cilvēku, kas ar puķiem uzreiz saka, mēs apstiprināsim ļoti labi, tikai ļaujiet mums būt tajā vietējo likvidātoru pārvaldnieku kārtā, lai mēs arī varam braukt ar Volgām, nevis ar Mercedesiem un būt dāčis un būt tie vadītāji. Un par to, ka tu dabū tādu koncentrācijas nometnes vagarvietu, arī Hitlera ielaikā bija ļoti daudz cilvēku, kas gatavi, es varu iet Salaspilī dedzināt tur cilvēkus, dodiet man tikai labu algu, mašīnu un labu dzīvokli un kaut kādu, lai es varu uzturēt sievieti, lai man ir seldas naktis. Un es pa dienu gatavs tur
šaut vai dedzināt cilvēkus, vai viņu taisīt ar viņiem kaut kādas ķirurģiskas un farma operācijas. Sterilizēt visus nevajadzīgos. Un tas ir jāsaprot, ka šī ir tā norma. Es tāpēc pakal izgāju tādā kā ētrī ilgāk, atkal saruna, ka to tā nekādīgi nav iespējams tā kā rīlos vai Facebook tādā pierādīt to ķēdīt, kā tā nauda ir, kā ar naudas un ar tāda dzīves līmeņa dzīves veidu var jebkuru cilvēku, viņam jāaiziet šī pārbauda, vai viņš pakļaujās, un es arī prasīju kaut kādu tanti Margot brauc 90. No Vācijas, tur ļoti bagāta ģimene, ka lūdzu, vai es negribu Siemens, viņai tur krustdēls, vadītājs, direktors, vai es negribu pārstāvniecību Latvijā, vai kaut kādu tur Čaka ielā liela dzīvojamā māja ar daudz tām kāpņu telpām pārvaldīt. Mēs bijām kultūras darbinieki, mēs bijām padomu laikā izpirkuši no kaut kādiem māti izpirka visu mūžu, kaut ko tur smagi strādāja pa vienam istabai Ķīpsalā māju, un tur bija visādi KGB virsnieki, katram nopērk pa dzīvoklim kaut kur Imantā, un tā māja izpirkt. Un es toreiz teicu, nē, māsai tur ir filmas, var rīkot, es izstādes, mums ir sava māja, savu zemi, mums nevajag tos Siemens pārstāvniecību vadīt visu kaut ko, es tur kultūras darbinieku, bet tā tante Margot brauc pie mums visu laiku un tur dzīvoja pa vasarām. Un es prasīju, bet kā var būt, ka tu biji koncentrācijas nometnes, tur arī uzraugs, un visi jūs tie vācieši izglītot lasījāt tur Nīči un klausījāties Vāgneru, Nībelungus, un pa dienu dedzinājāt cilvēkus, vai viņus tur ar ķīmiskām kaut kādām operācijām un gēnu modifikācijām, vienkārši kā dzīvnieku gaļu, lopu fermā, kaut ko eksperimentē. Viņi saka, jā, bet tas notika tā pakāpeniski, tieši tā kā tagad mums Latvijā. Jā, taču viņu pašu labā mēs viņus ieliksim kaut kādās tā, ka vajag viņus pēc tam nākošā solī ar varu apstrādāt tur ķīmiski, un viņiem vajag viņus kaut kādos geto ievietot vai nometnēs viņu pašu labā, lai viņi tur neizplata kaut kādas neelpo kaut ko nepareizi. Un viņi saka, tad, kad tu jau aptveries kara beigās, Nirnbergas prāva, tu jau esi tā apstrādāts un ievilkts ar to vienkārši, ka, katram ir izvēle. Vai ej arī uz ielas dzīvo un neēdis, vai ej strādāt šādās varas struktūrās. Un viņi saka, tur nekādīgi nevarēja pretoties, tie, kam bija bērni, vecāki, viņi visi gāja strādāt un ar vienu viņus dziļāk ievilka tajā totalitārismā un necilvēcīgā sadismā. Un brīdināja man visi tie cilvēki, kas ģimenē vectēvs tur sapieru pulka dibinātājs Ulmaņa laikā un kadru virsnieks Brīvvalsts un tēvs, kas bija tur operas direktors un drāmas teātra un viss, viņš arī tad, ko iestudēja kaut kādu zelta zirgu latviešu valodā, ko viņi arī atlaida darbu, viņi ar Ojāru Vācieti ap divi lasīja tukšās pudeles, un uzreiz ģimeni arī pazūd, nekur tev darbā neņem, un te viņš kā dzejnieks kaut kā atkal iefiltrējās, sāka pelnīt, bet par to, ka viņš tur nepaklausīja atkal šeit okupācijas komunistu kādai varai, kaut ko izdarīja ne tā, viņu uzreiz atlaiž, nekāda vairāk darba nav, un teiksim, tev jāizdzīvo, viņš stāstīja, kā pie kaut kādām vietām viņu rojā ar Vācieti tur, lai neizskatās pēc bomžiem, tad paņem kaut kādu to diplomātu čemodāniņu un viņā saliek tukšās pudeles, kur vīri dzer un tad aiziet nodod, toreiz bija 20 kapeikas vai 12 kapeikas tur viena pudela, un ja tu 20 pudeles nodod, tev ir kaut kādi 5 rubļi, toreiz maizi maksāja tur 10, 12 kapeikas, kino biļete 20 un vilcienu biļete uz Jūrmalu 20 kapeikas un tramvai biļete 3 kapeikas pa tiem dažiem rubļiem. Tā kā dažiem eiro varēja cilvēks pilnībā to dienu paēst, kā kungs aiziet uz restorānu, uz kino, teātri un braukt
ceļot, un dzīvokļi bija pa brīvu. Man arī bija kā māksliniekam gadā jāapmaksā tur kaut kādi daži desmiti, un vispār es nekā neuztraucos. Man ir siltums, siltais ūdens, elektrība, un es varēju dzīvot tā kā pagrīdēni, kur nestrādāt oficiāli un bēguļot no tās padomu laika varas. Bet tagad tas ir tā, ka, ja tu gribi kaut kur siltumā dzīvot vai kaut ko ēst, tas tev ir dienu un nakti jāstrādā šai okupācijas varai. Bet tagad es atgriezīšos atkal no tādiem kā literāriem stāstiem par saviem piedzīvojumiem, atgriezīšos pie tām vēlēšanām, ko es gribētu nākošās tajās, lai atkal cilvēki saprotu, ka tas izšķirošais ir tās. Ko darīt? Kā mēs varam piespiest izveidot kaut kādu referendumu līdz 26. gada vēlēšanām, lai kaut kādā veidā pati tauta nobalsot, vai mēs gribam šo jauno pasaules kārtību vai nē. Bet viņi mēģina to, varbūt, ka viņi kaut kādu to referendumu arī sarīkos. Bet, ja ir tai valsts piramīdā jau pārņemt visa tiesu vara, visa izpildu vara, visa presa, tiek apmaksāta patiešo no šīs centralizētās ministra padomu pārvaldes un no tā centralizētā budžeta. Visi tie, kas TV panorāma un kas tur ir kaut kādas avīzes, visi tiešā, netiešā veidā ir no šiem pašiem fondiem, Sorosi, viņi pārsauc viņus dažādi no kaut kādām tur transgender programmām un visi pārējiem grantiem, visi tie cilvēki tiek tā vai savādāk finansēti. Un nāk viss tas no viena maisa devēja, tā kā Latvijā, kā tādā centralizētā fermā. Un no tā visi tie domātāji vienmēr brīdinājuši, ka ja viss nokļūst vienās varas rokās, tad tas, ka bija tāds teiciens arī, ka var visu varu tautu var apmānīt kaut kādu, varbūt 2 gadus vai gadu, vai kaut kādus mēnešus. Bet vienmēr tur atradīsies cilvēki, kas saprot šīs viltīgās tādas daudz pakāpju skēmas, tādas kā šahā kombinācijas, aiz kurām stāv kaut kāda viena labuma patiesā guvēja. Un var apmānīt dažus cilvēkus visu laiku. Tie, kas mums ir, tie globālisti apoloģēti, un visi tie, kas ir bijuši augstos amatos un sludina un rāda plecu un saka, cik labi būs šī globālā centralizētā vara. Tos var apmānīt visu laiku. Viņi visi, kas tur ir, visādi Dombrovski, Kariņi, Leviti, tie cilvēki visi, viņi jau tam tic līdz galam un ies kaut vai bojā par savām šīm idejām, jo visa viņu labklājība, visa viņu reputācija, viss tas ir nesaraujami saistīts jau ar šo. Bet visu tautu nav iespējams. Un tāpēc man tā šķirtni iet visi cilvēki, kas rīkojās kā normāls cilvēks. Normālam cilvēkam ir jābrīdina, ir notiek kaut kāda korupcijas skēma tavā darbā, ja tiek valsts īpašums pārņemts, suverenitāte atdot kaut kādam svešam afrikānim, kurš arī tas Tedros īstenībā savā valstī un visur Soros ir daudzās valstīs atzīts krimināla vajāšana un Bills Gates un visi viņi tie maizes tēvi ir noziedznieki. Un tāpēc tas ir normāla cilvēka rīcība, ko es daru. Es nekur neraujos pie varas, man piedāvājuši daudzās partijās ietu viss. Es zinu, ka man brīdināja tēvs vecstāvs, ka visas idejas ir labas uz papīra, bet dabā tur šī baņķieru mafija katru personīgi apstrādā un atrod vājo vietu. Vai nu tev aizviļ sievu, kaut kāds darbinieks pēc dienestu, vai tev paņem tur šantažē ar bērniem, vai tev šantažē ar vecākiem, vai tev šantažē ar kukuļiem un piedāvā nes kādas labums, vai tev pašam fiziski draud vai apstrādā un visādi. Vai, ja tu galīgi nepakļaujies, tad Covid laikā Āfrikā vairākas valsts, kas nepakļāvās, tur kāds Fico Slovākijā, kas tur Irānas prezidentu novāca, tad tur Baltkrievijā uztaisīja Lukašenko, neatzina visu šo ārkārtas stāvokli. Viņam uztaisīja tur kaut kādu revolūciju oranžo, un tad tur, kas bija Rons DeSantis Floridā, viņam iztaisīja blokādi un kādas tur dabas
tsunami un Teksasā, un tiem, kas cīnījās pretī, visiem bija personīgi atentāts. Arī uz Trumpu visu laiku šāva, un Kennedy, kurš savā laikā arī organizēja pret šo banku mafiju cīņu, vispār nošāva. Un arī, kas tur Reigans mēģināja vērsties, ka vajag to banku visu sistēmu dabūt apakaļ valsts pārvaldē, un visu šo pasaules globalizātoru to apvērsumu ir jāpārtrauc. Arī viņam bija atentāts, un viņš sabijās un nevarēja tur izdarīt to, ko bija apņēmies. Bet tātad pēdējā doma tikai par tām nākošām vēlēšanām, ka es, teiksim, tāpēc pārbaudīju, ka es gāju cauri visiem tagadiem sarakstiem, kas tur arī vēl izņemot tos jaunlatviešus un suverēno varu un Šleseru pašu un Kristupānu, viņa partiju, kas arī gāja zem šitās te totalitārās kariņu varas un visu to elektrošokeriem un visādiem tur. Viņi arī dabūja pa muguru un sodus, un kas tur bija zaļā partijā Ulme un akal visādi tur daudz varbūt kļūdu, nevaru tagad speciāli to nosaukt, bet mēs paši visi zinām, bija kaut kāds 100 cilvēku saraksts, kurā atkal visi tie totalitāristi bija ierakstījuši visus šos cilvēkus, nosauc pa Covid gudriem, un mums būtu arī bijis vienkārši jāuztaisa brīvai sabiedrībai 100 cilvēku saraksts, kas bija šī globālistu apvērsuma organizatori, kur nekur nav aizbraukuši, nav pazuduši. Mēs tāpat varam 100 cilvēku sarakstu sastādīt, jo bija tie žurnālisti, viedokļu līderi, kas Covid laikā sadarbojās ar šiem apvērsuma veicējiem. Mēs visi viņus labi pēc sejas pazīstam, kaut kādi gan no visām tiem sabiedrības slāņiem bija šie cilvēki. Un būtu arī jāparāda, ka viņi jau nekur nav pazuduši, viņi gatavo tikai nākošo raundu savai varas tādai koncentrācijai. Un tāpēc te tā cīņa iet, un vienkārši šajās vēlēšanās taktiski. Es tāpēc zinu, ka ir izdevīgāk par tiem cilvēkiem, kas, lai arī mēs tā partiju sistēma ir absolūti nepilnīga, un viena lieta, ka tur ieiet kaut kādi pilnīgi nesakarīgi cilvēki, lai savāktu tur 1000 biedrus, kas varbūt it neko nesajēdz vai nevar pateikt ne bū, ne mē, un vispār arī viņam būs varas balsošanas jāizlemj, viņš nav tik tālredzīgs, varbūt godprātīgs cilvēks, bet vienmēr visi šie varas totalitārās tiek iesaiņot kaut kādās smukās konvencijās. Cīņa par sievietēm, cīņa par bērniem, lai viņiem ir tiesības mainīt dzimumu, cīņa par tārpiem, lai nebūtu govs jāēd un jālikvidē un tā tālāk. Un augus tur ieviest Monsanto un kaut kādu gēnu modificētos un tā tālāk. Tur ir jābūt ārkārtīgi izglītotam cilvēkam, ka speciāli būtu jābūt politiskai augstskolai, kurā cilvēki mācās, un es tikai zinu Brēmanis no tiem, kas pretendē, vai Jūlijs Tepaņenko, kā jurists kaut ko saprot, vai Gobzems bija izglītots, vai kas tur vēl ir tādi cilvēki. Šādi cilvēki pat ar visu savu izglītību, tā naudas sistēma nekur netiek apmācīta un izanalizēta un parādīta, kā viņa kā piramīda tiek no viena gala viens, kurš viņu drukā un pārējie tikai strādā uz procentiem aizņemās, un kā ar to var vadīt cilvēks, tas nekur netiek izskaidrots. To var, ja tev ir labi skolotāji, tu var pats to ātri izlasīt, viegli aptvert ar prātu. Ne skolās, ne augstskolās par to nestāst. Tas ir katram pašmācības ceļā jāapmācās, lai izprastu, kā darbojās šī sistēma. Un arī es esmu tos politoloģijas pamats akadēmiski mācījies un tur studējis gadiem ilgi mēģinājis izprast, kamēr man tas pielec. Kaut kādas lekcijas rīkojam Eiroklubu gadiem, 10 ilgi, galerijā Rīga, tajā Happy Art Museum, visādas interesantas finansistus, ekonomistus aicinājumi, lai lasa lekcijas, lai cilvēki aptver, kā tā pasaules pārvalde notiek. Bet tagad, kad viņi mēģina iziet tā kā
acu priekšā un to leģitimizēt visu to savu pārvaldi. Tas ir tāds pēdējais etaps, un cilvēkiem tāpēc es atbildes nezinu, kā līdz tām nākošām vēlēšanām mums kaut kā savu tautas gribu konsolidēt un ar šiem sazvērstību apvērsumu veicējiem tikt galā. Es to līdz galam nesaprotu, tos reālos soļus, kā var atrast pretindi šādam tautas apziņas pagrimumam un šādam kolonizācijas uzbrukumam. Nevis, ka tieši armija tev nāk virsū, tu saproti, tev šauja, iznīcina un tu zini, jāpretojās. Bet šeit ir ļoti jābūt kaut kādai, jāatrod kaut kāds tā kā padomlaikā varēja strādāt divos darbos un tur audzēt tulpes īpols un vēl kaut ko un kaut kādā veidā izdzīvot. Kā tagad var izdzīvot cilvēks un palikt ar pašcieņu un brīvs cilvēks. To ļoti grūti ja viens atklās, tad atkal pārējie to pārņems, ja mēs atradīsim kaut kādu. Covid laikā mēs atradām, uztais rododendronu un visi šitie nobijās. Un Francijā bija revolūcija un Kanādā viss ar tiem lieliem tālbraucēju tankiem, viss nobloķēts un Trudeau un viss tur Makrons kaut kur aizbēga un Levits uz ārzemēm, bet beigās kaut kādīgi tauta nomierinājās, tad, kad tos noņēma visus tos komendantu stundu ierobežojumus vienā dienā uzreiz un atkal uzsāka kaut kādas citas globālas tur karus kaimiņos, lai kaut kā atkal koncentrēt cilvēku uzmanību ne uz īsto karu ar šitiem te apvērsumu veicējiem, bet uz kaut kādām citām perturbācijām pasaulē, ko viņi paši organizē. Un tas nav tā uzreiz tik vienkārši, ja es visu to zinātu, un ja Gobzems būtu zinājis, vai Šlesers vai Brēmanis, tad jau mēs visi uzreiz paklausītu un ātri tiktu galā. Bet viņi tagad otro raundu ir gatavojās apmāc visas tās spēka struktūras, kā tikt galā ar tādiem rododendroniem, un lai tajā pirmajā pandēmijā viņiem neizdevās to noturēt, to varu pastāvīgi. Un viņi organizē atkal nākošo. Un tāpēc ir ļoti svarīgi izskaitļot tos cilvēkus, kas kaut ko saprot un ir parādījuši varonību, tā kā tur Jūlijs Stepaņenko un Brēmanis un visādi citi, un viņus kaut kā konsolidēt. Un savukārt, lai visi tauta zina sejā, visus tos pretējos, kas tiek apmaksāti. Arī jāsastāv tāds 100 cilvēku saraksts, kurā visi tie, kas skaidri un gaiši iestājās, viņus ir jāpazīst. Jau tagad, pēc 2022. gada, viņi kaut kur atkal pāriet citās partijās, kaut kādā cita nomaina uzvārdus vai vēl nesko. Viņus ir jāsaprot, jāpazīst. Un jāsastāda atkal tas saraksts, kas mums ir kopējs. Tā kā bija 90. gadā, konsolidējās visi tie cilvēki, kas pa Latvijas neatkarību un nobalsoja par neatkarību, kaut gan tās Gorbačovs viss nemaz negribēja nekādu tādu neatkarīgo valstu, to vienkārši izmantoja šādas perturbācijas pasaulē, un tie 100 cilvēki nevis kā partija, bet kā atsevišķi, viņi bija no vēlēšana iecirkņiem, visi tie Ulmes un kas tur Gorbuno un visi pārējie, kas bija tie deputāti. Un arī šobrīd mums kaut kādā veidā ir uz to jātiecas, lai konsolidētu to vienu ar sarakstu pret otru, un lai katrs cilvēks izplata sociālos tīklos visur, un mēs skaidri un gaiši tādas tā kā vēlēšanas listas mēs redzam, kuri ir tie, kas pilnīgi ir pārdevuši sirdsapziņu, un kur atkal tie, kas gatavi iet līdz galam, aiziet bojā par savu tautu, par savu bērnu nākotni un visu. Un tas ir tas galvenais, ko es gribēju šo sarunu pateikt, un to domu, ka ir jāizveido šie divi saraksti, un viņi jāizplata, un katram cilvēkam ir jāzina, ka tas viens ir gatavs pārdot māti, tēvu un bērnus visu, un pats izkastrēties, ka tikai viņš tiek pie tās labā dzīvesveida, mājas, mašīnas un biznesu un vēl tur. Un otri atkal ir gatavi visu zaudēt, bet paturēt tādu cilvēcīgu stāju un cieņu. Un tā iet tā šķirta. Un tie cilvēki, kas sajiet tais partijas sarakstos,
bet nekur nav parādījuši ne varonību, ne arī nodevību. Viņiem tā cīņa būs jāizcīna pēc tam, ka viņi iekļūs kaut kur par deputātiem un viņu katrs sāks personīgi apstrādāt. Un tam, ka cilvēks iziet cauri, ka man vēl joprojām iet visādi tiesa izpildītāji kaut ko tur dzenās pakaļ, kaut ko vēl atņemt, kaut gan mēs strādājam kā ģimene, tur dienu un nakti, tā ir no bērnības ieaudzināts, un brīvā laika nav, man vienmēr ir ko gleznot, ko lasīt, ko pētīt, ko organizēt izstādes, un es gandrīz neko neēdu, nekādas, nezinu, nav izklaidus kazino, neeju vai uz kaut kādiem garšot restorānu, man neinteresē, mašīnas nav. Staigāju, pastaigājos, tāpat man ļoti, pat kad ir tā nauda, mums bija, kad uzbūvējam visu ģimeni, to sakrājām tur pa 3 gadiem to muzeju, Laimīgās mākslas muzeju, un īrējām draugiem LV, tur bijis, nezinu, 20,000 mēnesī ienākums, bet ko es ar viņu darīšu? Iešu uz kazino vai ēdīšu tikai melnos ikrus, mēs organizējam kaut kādu tur Art Rīga festivālu, Latvijas valsts nedod izstāžu zāles un piemaksā tiem, kas beigās tā ar neko nesaorganizē saviem partijas biedriem arī kultūras jomā. Bet mēs paši piemaksājām, īrējām dzelzceļa muzeju, visādas tur zunda telpas, visu kaut ko, un paši mākslinieki, kam bija nauda visādi Dimiteri un citi sametās kopā, un paši noīrējām stendus no Beļķijas 10 gadus, un noīrējām gaismas un mūziku un visu. Un rīkojam pa savu naudu tādas nepieradinātas brīvas mākslas festivāls, kuru nekalpo tiem ārzemju programmu ideoloģijas izplatīšanai. Un tāpēc, teiksim, es arī par sevi negarantēju, ka man vienkārši katru rītu kaut kāda tur apsardze no kaut kādiem KGB bija Rasmu Rozītes laikā, ka Vajāra Kalniņa Pasaules Brīvo Latviešu apvienības sieva Rasmu Rozītes brauca vēl padomu laikā Gorbačovs Rīgu, un manā darbnīcā apmācīja transcendentālo meditāciju un visādas tādas lietas, un visādi te kultūras darbinieki, klotiņi un aktieri un visādi mēs te gājām pa Rīgu apmācīt tās lietas, un bija visādas tādas kā pagrīdes grupas, Rērika biedrība, tur Donovieši, Spaldinga, un arī toreiz KGB staigāja pakaļ, un vienkārši man tur vienu paņem ciet, liek kaut ko parakstīt, ka es vairs tā nedarīšu, tad es nogāju arī pagrīdē, bēguļoju kaut kur pa logu kāp iekšā darbnīcā, lai kaimiņi un logi bija aizlīmēti tumšs, lai neviens nezin, ka es esmu arī dažreiz te Rīgā mājā, bet toreiz varēja arī vilcienos uzkāpt uz 3. augšējā plaukt, un tās pavadonas vilcienos ļauj bez biļetes aizbraukt uz kaut kurien Tallinu vai Viļņu vai pie citiem draugiem, un varēja tā dzīvot. Tagad kontroli ir ieviest tādu pilnīgi, ka kaut kur šādu dzīves veidu pagrīdes ir ļoti grūti, kaut kur arī mežā, ja cilvēkos ir ievadīts kaut kāds tur luceferiāde, viņi var kā ar GPS izskaitļot un uz mežu palaist dronu, kur trīsies pakaļ, un cilvēkam kaut kur šobrīd no šīs valsts noslēpties kā meža brālim arī ļoti grūti, kā dabūt ārā to kaut kādu no sevis to kaut kādas tur tās daļiņas, kuras atpazīst visi šie GPS meklētāji. Tas ir tiešām tie, kas to nesaprot, kas ir gatavi pakļauties tam totalitārismam, viņi par visu to smējās, viņiem viss ir štokos. Tādam cilvēkam ir jāuzņem uz dvēseles un jāiet katram no viņiem ar elektrošokeri vai jāveic kaut kādu noziegumu, lai viņš tā kā būtu arī tā metastāze iekšēji notikusi viņā. Un viņam apakaļ ceļu vairs nav. Viņš zina, ka ja nāks pie varas tā pilsoniskā sabiedrība, tad viņam draud Nirnbergas prāva, un tie cilvēki nekad viņiem tā kā sirdsapziņa neierunāsies. Un tāpēc tā cīņa iet uz dzīvību un nāvi, tas nav tā, kā teiksim, tur 2000 gadā, 90. ka tur labi, tu labāk dzīvos vai sliktāk, bet tev ir kaut kāda vieta, kur eksistēt. Šeit tā šķirtne ir ļoti skaudra.
tāpēc tā man doma bija par tiem 100 cilvēkiem, ko es visus tur noskaitīju, un arī no visām tām varas partijām. Katrā no tām partijām es arī izskatīju saraksts, ir ļoti daudz foršu cilvēku. Tur Kirštēns kaut vai, viņš visu laiku bija arī, kas tur vienotībā vai nacionāļos kaut kur, bet tagad viņš ir atkal tajā Covid laikā, un tagad viņš runā ļoti šķīsti skaidri, un tas cilvēks, piemēram, ir kaut kāda iekšēja lustrācija veicis, un arī agrāk es kaut kā īsti nekad neatceros, ka viņš būtu kaut ko apkalnojies, un kāda viņam ir partija. To es nezinu, bet es tikai zinu, ka pa to cilvēku, tajā atkal 100 cilvēku sarakstā, kas runā patiesību, es atkal ievilku plusiņu, ka viņam mēs varam uzticēt to tautas un mūsu bērnu un mūsu pašu dzīvības likteni. Un šādā veidā ir katram tā kā jāaiziet cauri, un es nezinu, ja man būtu kaut kādi draugi, kas palīdzētu tādus sarakstus abas izveidot un izplatīt. Tas atkal palīdzētu mazliet konsolidēt tos spēkus cilvēkiem.